Re, viss ēters ir te! Jau 4. Gadu Straupes zirgu pastā kopā sanāk Latvijas vīndari. Lai ne tikai popularizētu savu veikumu, bet arī lai apmeklētājiem būtu iespējas iepazīt mūsu pašu vīndaru tradīcijas. Un šoreiz svētkos bija vairāk nekā 100 Latvijā darinātu vīnu. Un vairāk zinstāstīt kolēģi no Vidzemes televīzijas. Vīndaru svētki ir Latvijas vīnkopības tradīcija popularizēšana, ko šoreiz pārstāvēja 13 vadošās mazās vīna darītavas no dažādiem Latvijas reģioniem. Pasākuma laikā bija gan degustācijas, gan arī vīnu pārošana ar ēdieniem. Kā ik gadu, notika arī vīna darināšana nākamajam gadam. Lielā koka mucā no tirgotāju un arī pasākuma apmeklētāju atnestām mogām tapa vīns pēc īpašas senas tradīcijas. Ar kājām tā kā tradicionāli vīns tiek mīcīts no vīnogām, tā arī no Latvijas ogām. Tas tiek samīcīts, un pēc tam to masu samīcīto mēs vedam jau uz savu zilveru dzērienu darītavu, kur attiecīgi gatavojam vīnu, kurš nākamajā gadā svērkos šeit būs pieejams. Vīni vienmēr šie sanāk ar ļoti daudzkrāsainu buķeti, jo tas sanesums ir visdažādākais. Aizpagājušo gadā, teiksim, viens bija atnesis lielākās ogas šeit pielietojamās, šobrīd pagaidām tomātus. Ja? Protams, tomāts nebija jūtams kā atsevišķi sastāvdaļ šai vīnā, jo viņš procentuāli bija ļoti nedaudz, bet es domāju, noteikti kā ar garšu snoti piedeva. Vīndaru svētki ir iespēja kolēģiem un domubiedriem atkal satikties un apmainīties idejām, kas neizdodas ikdienas darbu steigā un lielākos pasākumos, kad jānodarbojas ar savas produkcijas tirdzniecību. Tas ir vairāk varbūt tās mums vīndariem tā kā kopā sanākšana, paskatāmies, kas kolēģiem jauns ir, kā mēs izskatāmies uz kolēģu fona. Tāds vairāk varbūt tās tāds svētki pašiem vīndariem, un ja vēl atnāk cilvēki un par to priecājās, tad pavisam jauki. Latvijā ir reģistrēts apmēram 100 mazās vīna darītavas. Dažas no tām gadu gaitā būtiski attīstījušas savu uzņēmējdarbību, no mazām vīna darītavām pārtopot par būtisku tirgus daļu, savu produktu piedāvojot ne tikai tirdzniecības ķēdēm, bet arī kafejnīcām un restorāniem. Neapšaubām, tas ir ļoti liels darbs, kas tiek ieguldīts gatavojušos vīnus, šos raudzētos dzērienus. Tas ir daudz dienas un daudz gadi aiz muguras. Tā ir savu veidu jau pieredze, varētu teikt. Ja? Un tas rādā arī to, ka ceļās tā kvalitāte, un mēs redzam kvalitatīvu vīnu mūsu tirgu. Jau 3. Gadu notiek arī projekts Latvijas vīna tūra, kur viena no aktivitātēm ir vīna tūrisma attīstība. Tas ir ceļveds tiem, kas vēlas nevien degustēt un iepazīt vietējo darinātos vīnus, bet arī viesoties vīna darītavās, lai uzzinātu, ko interesanti par pašiem vīndariem. Elīna Upīte, Reinis Žagriņš, Vidzemes televīzija.